Labdien, enerģētikas eksperti, kolēģi un visi tie, kam rūp un interesē aktualitātes enerģijā. Paldies ministra kungam par jau tādiem ievadu vārdiem un iedvesmojušiem akcentiem, par ko mums jau vajadzētu visiem domāt un fokusēties. Un jā, laipni lūgti igadējā, es pat teiktu, jau vēsturiskajā mūsu ACDC formā. Vēsturisks, nu, jūs jautāsiet, 3 gadi, varbūt jau tā nekāda baigā vēsture nav, bet ja mēs paskatāmies atpakaļ mūsu pirmo forumu 21. Gadā, kad mēs runājam par teorētiskiem izkliedētās ģenerācijas vai saules ģenerācijas attīstībām Latvijā, modeļiem un kā varētu būt, ja būtu, tajā brīdī mums bija tīkliem pieslēgti ap 17 megavatiem saules ģenerējošo jaudu spēkstaciju, tad šodien, 3 gadus vēlāk, mums jau ir pie tīkliem pieslēgti vairāk kā 170 megavatu jaudas saules ģenerējošo spēkstaciju. Vairāk kā 270 projekti ir būvniecības stadijā un tū pie 500 megavatiem ir projektēšanas stadijā. Tā kā pat 3 gadu atpakaļ tādas optimistiskākās prognozes, viņas ir iestājušies ar vairāk kārtīgu uzviju, vairāk kārtīgu lielāku realizāciju jau šogad. Šodien jau vairs nav jautājums, vai mums būs izkliedētā ģenerācija, bet jautājums, cik un kā mēs spēsim viņu pārvaldīt. Pie augstsprieguma tīkliem tendence ir līdzīga, apjomi lielāki un ir skaidrs, ja kaut puse šo projektu realizēsies, mums būs jau šodien jautājums, ko mēs darīsim ar saules saražoto elektroenerģiju dienā, vai mums viņu ir kur uzglabāt, ko darīs pārējie enerģētikas ražošanas resursi un kā šo visu menedžēt. Saule ir ļoti laba lieta, lēts energo resurs, ļoti ātri būvējams un ieviešams tīklos, bet saulē ir viena tāda, nu, teiksim, tāda kaprīza, varbūt nepatīkama lieta, ka nu, viņa nespīd visu laiku. Un nav stāsts pat par gada griezumu, pat diennakts laikā saules ģenerācija, kā mēs zinām, nav visu laiku. Un ja mēs skatāmies uz jaudu noslodu un efektivitāti, tad saules ražošanai no šī efektivitāte ir vieno zemākajām, nedaudz virs 10%, ja salīdzinām ar vēju vai ūdens ģenerāciju, kur šis skaitlis ir ar kārtu lielāks. Tāpēc šodien droši vien, ka mums ir jāskatās jau, kā mēs šos energoresursus balansēsim, ko mēs darīsim laikā, kad saule nespīd, un atcerēsimies mūsu senču teicienu par ragavām un ratiem. Nu, es iezīmētu, ka mēs esam ļoti šodien sakoncentrējušies uz ratiem, kas iet vasarā, bet mums ir jādomā par ragavām, lai arī ziemas mēnešos mūsu televizors strādātu, mūsu apkures katli rūktu un mums visiem būtu enerģija. Tāpēc ļoti liels prieks ir šodien redzēt ministra kungu pie mums, arī dzen ministrijas pārstāvis, lai mēs kopīgi runātu par šīm lietām, valstiski skatītos uz tendencēm, uz attīstībām un jau liktu, teiksim, tādus skaidrus virzienus, kur mums vajadzētu nonākt, par ko mums jau šodien vajag domāt, lai rītdien sistēmas būtu gatavas, likumdošana to atbalstītu un mēs visi zinātu, kā mēs kurā virzienā attīstamies un lai tiešām būtu pārskatām enerģētikas attīstības virziens. No savas puses sadalas tīkls droši vien, ka mēs esam šai situācijai viena no vistuvākiem. Mēs bieži vien redzam pirmie tās tendences, kādi projekti attīstās, kur jaudas aug un kādi ir šie izaicinājumi. Un tāpēc varbūt mēs bieži vien šos jautājumus paceļam jau tad, kad sabiedrībā ir vēl tāda nu, eiforija. Bet tas ir mūsu uzdevums runāt par lietām proaktīvi jau iepriekš, lai norādītu gan likumdevējiem, gan enerģētikas ekspertiem uz jautājumiem un uz aspektiem, kas mūs sagaidīs varbūt pēc gada, pēc diviem, pēc pieciem. Enerģētikas lietpratēji zina, kad Čehijā pāris nedēļas atpakaļ jau operātori bija spiesti atslēgt saules ģenerācijas jaudas, jo nu, vienkārši viņu nebija kur likt. Nu, iespējams, kad arī mūs tuvākajā vai tālākā nākotnē sagaida šādi izaicinājumi. Tas, uz ko jāfokusējās sadalas tīkliem,
mēs saprotam, ka mūsu loma šajā izkliedētā ģenerācijas laikmetā tikai palielinās. Mums ir jānodrošina jaudas, gan lai pieslēgtu jaunu ģenerācijas avotus, gan lai šo jaudu būtu sabalansēta pa dažādākiem enerģētikas ražotāju veidiem. Mums ir jānodrošina arī patērējošo jaudu pieejamība, jo ejot uz zaļo kursu un uz fosīlo resursu aizstāšanu, elektroenerģija būs tā, kas aizvien vairāk pieaugs un ieņems enerģētikā lielāku lomu. Tāpēc ražotājiem, mājasaimniecībām ir jābūt pieejai jaudām, lai jaudu pieejamība nebūtu bremzējušais faktors valsts attīstībā. Mums arī jāskatās ļoti rūpīgi un ar lielu nopietnību uz elektroenerģijas kvalitātes apgādes jautājumiem, jo, ja mēs aizejam no malkas apkurses uz siltumsūkni, mums ir jābūt pārliecībai, ka neatkarīgi no tā, vai ārā pūš vējš, vai rauksts, vai vētra, mūsu elektroapgāde ir droša, un viņa būs vienmēr pieejama. Tāpēc kvalitāte, pieejamība un teiksim, tāda ilgspējīga plānošana ir sadals tīkls šodienas fokus. Mums arī ļoti daudz jādomā ir par IT risinājumiem, par sistēmām, lai šo zaļo ģenerāciju pārvaldītu, lai viņu varētu efektīvi noturēt mūsu tīklā un lai tīkls būtu pēc iespējas efektīvāks un tādējādi arī gan kvalitātes, gan arī izmaksu ziņā atbilstoši visiem tirgus un mūsu klientu vēlmēm. Un nobeigumā enerģētiskā neatkarība, zaļais kurss, un tehnoloģija attīstība, viņas iet roku rokā. Un tāpēc liels prieks, ka šodien mēs esam tik daudz enerģētikas eksperti, tik daudz gaišas galvas, arī dzen vietējās, gan ārzemju. Un mēs esam šeit, lai stāstītu par lietām, lai ieskicētu nākotnes izaicinājumus, lai runātu dažādus aspektus, fokus, un lai turpmāk mēs nonāktu uz viena pareiza, zaļa, energo neatkarīga ceļa. Es ticu, ka šodiena būs ļoti interesanti jums visiem, daudz dažādu atziņu, un nākotnē mēs varēsim droši skatīties uz priekšu, būt zaļi, energo neatkarīgi un izbaudīt šos progresa un attīstības augļus. Lai mums jauka diena, lai neatkarīga enerģija, zaļa un visi mēs, kā teikt, priecīgi. Paldies!